Latvijas uzmājās darbs dara darītāju. Par šīs latviešu tautas prātules patiesumu ik viens no jums varēs pārliecināties šīs nedēļas raidījuma darbs izglītība karjera laikā. Jau 22 gadu garumā Latvijā norisinās profesionālās meistarības konkursa krēsls. Arī šogad jaunieši no ļoti daudzām profesionālajām izglītības iestādēm bija ieradušies Rīgā, lai piedalītos šajā konkursā un arī dzen pierādītu savus prasmes un varēšanu. Par to visu tūdaļ pat! No 2. Jūnija līdz 6. Jūnijam Rīgas amatniecības vidusskolas telpās un arī ārpus tām skanēja kalti, ēvels un āmuri. Šis konkurss ir ļoti laba iespēja nevien uzkrāt tik ļoti nepieciešamo pieredzi, bet arī trenēt savu pacietību, izturību un mērķtiecību, norāda konkursa dalībnieki. Jelgavas tehnikuma pārstāvji organizētajā konkursā piedalās jau kopš tā pirmsākumiem. Atbraukuši esam kopā ar diviem puišiem, kuri piedalās divās nominācijās. Viena nominācija ir šīta Republikas atlase jaunam profesionālam, un otra nominācija – mēbeļu galdnieku krēsls. Nu, šīs ap divas nominācijas ir atšķirās no visa konkursa ar to, ka šeit tiek izmantots visi instrumenti. Līdz ar to arī puišiem ir lielāks riska faktori, ja, sabojāt detaļas, sagriezt padaudz kaut ko, jo instrumenti ir instrumenti, tie visi griež. Konkurss pats par sevi ir nodomāts ļoti skaisti un šeit. Vietējie pasniedzēji palīdz pie darbmašīnā, viss nu, ir demokrātiski, viss ir normāli. Ja? Uz šeit mēs braucam ar ļoti lielu tādu patiku, jo šeit ir ko mācīties. Ja? Arī mums pasniedzējiem ir nāk ārā tādi brīnumi, ko mēs neesam redzējuši šitās vietās, jo šī ir ļoti radoša skola. Ja? Un tā kā atbraucam šeit, pamācamies, to pieredzīt vedam mājās, strādājam bērniem tur tādā veidā un augām visi, gan bērni, gan mēs augām. Pie mums bez galdniekiem vēl ir divas pamata profesijas, tie auto atslēdznieki un apdars speciālisti, ja? Bet bez tā mums vēl ir datorspeciālisti, pie mums ir viesnīca speciālisti, ja? Es aicinu pie mums mācīties, ja? Pie mums ir jauka skola, nu nevelti mūsu zīmolā ierakstīt tādu vārdu, ja? Jelgavas tehnikums, tās izaugsmes atslēga. Tā kā nākiet visi lūdzu, mēs gaidīsim.